Re, viss ēters ir te! Abi šie cilvēki ir fantastiski, viņi ir brīnišķīgi cilvēki, lieliski mākslinieki un izcili pedagogi. Tā šodien sacīja Latvijas teātra darbinieku savienības valdes priekšsēdētājs Jārs Rubenis, raksturojot šī gada Spēlmaņa nakts mūža balvas ieguvējus. Tā ir režisora un pedagoģa Aina Matīsa un režisors, aktieris un pedagogs Edmunds Freibergs. Ainas Matīsas darba mūžs cieši saistīts ar Rīgas kinostudiju un Dailes teātri. Viņu par savu aktieru meistarības un runas prasmu skolotāju sauc daudzi, jo daudzi aktieri, kā arī kultūras un mūzikas akadēmijas studenti. Savukārt Edmunda Freiberga vārds jau kopš 1974. Gada ir ierakstīts Nacionālajā teātrī, kur tapusi virkne izcili novērtētu izrāžu un spilgti viņš ir iedzīvinājis tēlus nevien kā režisors, bet arī aktieris un savu pieredzi nodevis arī topošiem aktieriem.